Trīs pāri ieguva 7000 eiro sapņu kāzām, bet tikai ar noteikumu, ka viņi paši kāzu organizēšanā piedalīties nedrīkst. Kāzas organizēja viņu ģimenes locekļi un draugi. Viņa pēc tam man pārmetīs pēc kāzām, kādā kleitā es viņai liku ģērbties. Ģimenēm nebija viegli panākt vienošanos. Ja nedomāju, šo dieciem būtu tāda interesna. Ko jūs darīsiet, ka viņa aizies prom? Viņa aizies, man prāt, virsū. Mēs varam mierīt. Jaunie pāri nevienmēr bija apmierināti ar radinieku iecerēm. Gasās mums tur reāli laulāt, nu kas viņi galīgi ir? Es nezinu, viņi galīgi aptaurējušies laikam ir. Es negribu. Pāri ir jau iepazīstināti ar gaidāmo kāzu plānu un ir gatavi svinīgajam pasākumam. Gribu tagad ar jums ir patrenēties vienu kārtīgu aloha! Visi kopā! Aloha! Aloha! Rīts. Un skrundas mužā kāzu galdi skaisti jau saklāti. Jaunais pāris ir ceļā uz Pāvilostu, tikai tāds sīkums, kā kāzu gradzeni ir palikuši veikalā, tā teikt, kļūda organizācijas sistēmā. Ieva un Artūrs iepazinās Liepājā, kādā piknikā. Kā ieraudzīja pirmo reizi Ievu, jā, tie tumšie mati, es iemīlējos. Viņu ģimenes līdz šim bija tikušās tikai svinīgos pasākumos. Tomēr radinieki piekrita kopīgi organizēt bērnu kāzas. Mēs esam diezgan tādi romantiski, tādi jūtīgāki, viņi ir praktiskāki. Ievas un Artūra vecākiem bija grūti vienoties par laulību reģistrācijas vietu. Varētu, piemēram, nokūpināt butes. Kārstas butes. Tātad jūs nepatīk to, ko mēs piedāvājam? Ģimenes iekarsa, kad bija jāizvēlas kāzu kūka. Mākslīgais tur nebija portrēns. Man likās. Tāpēc, tāpēc, kad es ēdu lāču kūku. Arī, ka tur tajā lāču kūkā bija mākslīgais. Kāpēc neteici to? Tomēr viņi spēja panākt vienošanos. Un kāzu rītā visas domstarpības tika aizmirstas. Ievas un Artūra laulību reģistrācija paredzēta Pāvilostā. Bet ceļā uz Pāvilostu jaunais pāris uzzina, ka ir aizmirsti laulību gredzeni. Tikko sievas māte zvanīja un jautāja, kur tas tie gredzeni? Vai kā tādi gredzeni? Labi, kā Bolga bijām ārā no Rīgas un kā es domāju, bet kā gredzeni? Neviens vispār par gredzeņam neminējās. Es nedzirdēju, ko mamma tur prasīja, bet Ilze tikai atbildēja, nē, pie manis nav gredzeni. Un tad mums bija tāds saskatījāmies tāds, kur ir gredzeni? Kur tad ir tie gredzeni? Jop, nu, mēs braucam uz kāzu ceremoniju. Gredzeni mums nav. Un es pagājuši nāku līdz vieniem pa nakti šo gredzenes pilventiņu. Kad man pateica, ka gredzeni tā kā varētu arī nebūt, tad pirmā doma bija tā, bet gredzenes pilventis ir. Kā rīkosieties? Ir pāris varianti. Ir n****os gredzenes! Griez atpakaļ! Gredzeni! Viss! Piedāvāju variantu pirmo, griežam ratus atpakaļ. Tā ir zīme! Tā ir zīme! Griežam ratus atpakaļ, otrs variants ir folijā žigli nu pinam gredzentiņu. Agnese un Raitis iepazinās, kad Agnesei bija tikai 13 gadi. Reiz Omīte teica, ka mēs pēc horoskopiem sadaram. Tā arī ir, sadaram. Šo jaunākais pāris sapņoja par īpašām un netradicionālām kāzām. Lidmašīnā varbūt tās. Nu, kaut kas īpašs, nu nav konkrēti, nu kaut kas īpašs, kas būs nestandarta, kaut kas tāds. Pateicoties tam, ka Agneses audžu tēvs nobalsoja par Raita ģimenes ideju, kāzas tiks svinētas Iecavas viesunamā, un tās būs havajiešu stilā. Man ir skumji īstenībā, kad viss ir sanācis tā.
Ne tā kā es vēlētos viņas rīkot viņai. Kāzas vadīs Agneses māsīca Dita. Šāds lēmums tika pieņemts pēc skaļām diskusijām, kuras pat pārauga personīgos apvainojumos. Jūs apsaukājat par laucinieķiem, ka baļķu būda, un tagad jūs velkāt no Iecavas vēl kaut skābas tantiņas un taisat tieši laucinieķiem. Agnese un Raitis, uzzinājuši savu kāzu scenāriju, maigi izsakoties, nebija par to sajūsmā. Jā, Raitis ir tā sabēdājies par šo visu projektu, kad es baidos, ka viņš varētu varbūt aizbēgt šonakt. Raitis no savām kāzām pagaidām nav aizbēdzis. Un nu vecāku sarūpētajā pacēlājā gaida līgavu pie sava dzīvokļa trešā stāva logiem, kamēr māsīca Dita pilda kāzu vadītājas pienākumus. Nodziedāj, jaukā elītis, nodziedāj! Nu, parādies! Ko mēs varētu vēl padziedāt? Kādu dziesmu? Nu? Es to iztēlojos savādāk ar to pacēlāju. Nu, man likās kaut kādam vau jābūt no tā pacēlāja, bet nu tā nebija. Gaidījām beigās. Nu labi, līga iznāca, jā, viņa smuka. Nolaidās lejā viss, nu kaut kā. Ilgi sāk piedod. Viss bija vienkārši perfekt, un es domāju, arī pašiem viņiem tas būs, un viņu kaimiņiem neaizmirst uz pasākumu. Viss. Agnes, ņem tev pilnām rokām jābūt. Kur man vēl kaut ko aiz zopos ielikt? Jā. Darja un Dmitrijs iepazinās, ka Darja vēl bija precējusies ar savu pirmo vīru. Tāda es ieraudzīju, ka viņš spēlē bungas un saprata, ka viņš ir tāds uguns, tāds nu reāli krūtais. Pāris savas attiecības nebija oficiāli reģistrējis, jo viena pēc otras pieteicās abu meitiņas. Daša nehatēla zamašu vēlēt. Kā zilonis. Bereminī. Tieši meitiņu dēļ Darja vēlējās sev skaistas kāzas. Gribu, lai tas būtu iedvesmoši, jo manas mammas kāzas nav iedvesmoši. Viņa tāda ir tajā melnē kostīma, nu neizskatās ļoti svinīgi. Darjas un Dmitrija ģimenēm līdz šim nebija tās labākās attiecības, bet bērnu dēļ viņiem nācās, kaut arī tas nebija viegli, meklēt kopīgu valodu. Viņi vairāk uz to uzvērstas uz kaut kādām tādām ezoteriskām lietām, uz ekstrasensoriku. Tomēr ģimenes viena otrai piekāpās un pirmskāzu vakariņās prezentētais kāzu scenārijs viņu bērniem patika. Ko jūs mainīsiet, ja jūs mainīsiet? Neko. Neko nemainīsim, neko. Darja un Dmitrijs piebrauc pie Bīriņu pils. Pirms laulību ceremonijas viņiem paredzēta fotosesija pils dārzā. Bet Darjai ārkārtīgi nepatīk kažociņš, kuru mammas viņai piemeklējušas, lai līgava plānajā kleitā nenosaltu. Mamma, atvaino man lūdzu, jaciņai ir briesmīga. Reāli briesmīga. Nē. Nē, labs kažoks. Es domāju, ka Dmitrijam ir vēl tāds liels lauks, pie kā piestrādāt, runājot ar viņu un stāstot, cik viņa ir maiga un skaista, un viņa ir piesta un ļoti labi. Nepaka vidiņš. Tižiņšo. Man nepatīk ilgi staigāt kurpes pa smilti. Un justies, nu, smieklīgi, kad visi uz tevi skatās, re, kur līgava iet, tēti, paskatī. Tikmēr vairāk viesi jau ir sapulcējušies Bīriņu pils zālē, kur notiks laulību ceremonija. Ierodoties pilī, jaunais pāris uzzina, ka vairāki viņiem tuvi draugi nav ieradušies. Dmitrijs ļoti to pārdzīvoja. Es arī, jo mēs gribējām, lai tas būtu skaista diena, pilnā ar draugiem, radiem. Un, kad
cilvēki paradīja savu attieksmi. Piemēram, bija tādi atteikumi, kuri saistīti ar to, ka nē, ja filmē televīzija, tad mēs noteikti nenāksim. Protams, kā jaunajiem ir ļoti sāpīgi tas. Jūtos satraukti. Vispirms par viesiem, un otrkārt jau kaut. Ir jāsākas ceremonijai, bet jaunā pāra meitiņām tieši šobrīd sākušies lielie niķi. Leila saka raudāt, tāpēc, ka viņa gribēja mammu, ka Olīvija raudāja, viņa nobijas no saksofona. Protams, es iecerēju tik skaisti un mīļi. Nu, sanāca tā, ka sanāca. Augļi tie ir vajadzīgi tomēr, jo bērni šurpu turpu skrēja un tie būtu auklīte, kas skatītos un Dārijani atlikālas. Jā, Dārija Dmitrija būtu mierīga. Jā, mierīga. Dārētos. Visu laiku viņa, ka kur bērni. Mēs nebijām gatavi, ka bērni varētu, tā kā, viņi nobijas no tā saksofonistieta ar jauna skaņa. Kad krītošas zvaigznes to ziedos, bet jūsu vasara vēl pretī saulei pa varvīksni kā tiltu iet. Biežāk ielūkojieties viens otra acīs, un jūs atradīsiet atslēdziņu uz mīļotā cilvēka sirdi. Aplieciniet ar vārdu jā, un parakstiet laulības reģistru. Ir ļoti skumji, ka mana mamma nevarēja būt kopā ar mums tur, jo viņa paņēma Leilu un Olīviju un aizgāja tur numuram. Latvijas Republikas vārdā jūsu laulību pasludinu par noslēgtu, un no šī brīža jūs esat vīrs un sieva. Es pati, nu, tā kā nepiedalos, nu, būs bildes, nu, kaut ko jau es redzēšu. Galvenais, ka bērniem bija labi. Tagad varam braukt mājās. Turpinājumā skatieties, kā Agnesei un Raitim patiks ceremonija zirgu mugurā un kāzas kavaiešu stilā. Tas bija ekstremāli. Man zirgs visu laiku kaut kā tur, kaut kur gāja, kur nevajag visu ceļu. Mums nebija pie kā turēties. Es arī gribu braukt prom. Tā kā, tāpat kā Raits. Vai Ieva un Artūrs tiks pie saviem laulību gradzeniem? Līdz šim es domāju, ka tas ir tikai piedzīvojumi filmās, tā kā rāda, ka tur... O, šitie varianti. Un kādus pārsteigumus saviem viesiem būs sagādājuši jaunie pāri. Ģimenes bez jauno pāru līdzdalības noorganizējušas trīs kāzas. Jaukai Līdis nodziedāj! Jaukai Līdis nodziedāj! Darija un Dmitrijs jau teikuši viens otram jāvārdu. Bet Ievas un Artūra radi attapušies, ka laulību gredzeni aizmirsti veikalā. Mēs braucam uz kāzu ceremoniju. Gredzeni mums nav.
Skrundas muižā, nu pat Artūru un Ievas kāzām, viss jau ir sagatavots. Gredzeni ir kaut kur ceļā starp Rīgu un Pāvilostu. Un viesi un jaunais vīrs man nenojāš, ka pie šīm klavierēm sēdēs Ieva un veltīs savam jaunajam vīram dziesmu. Bet pa to laiku iecavā kāzu vadītāja un organizātora un māsica Dita organizē kāzas havajiešu stilā. Jāteic pa visu manu bagāto kāzu vadītājas pieredzi, kāzas havajiešu stilā vēl nekad nav bijušas. Es to gaidu ar lielu nepacietību. Kamēr Agnese un Raitis vēl ir ceļā uz svinību vietu, viesunumā notiek pēdējie sagatavošanās darbi. Pie darba tiek likti arī viesi. Ar to, tā, lai nenokrīt, lai viņa stabila, jo ir diezgan liels vējš. Man te ziņo no augšas, lai nav negadījumi. Ok, lieliski, ka bišķi nedroši bija, jo man nepatīk, ja ir tādas lietas, kas varētu krist un gāsties un ko es nevaru paredzēt. Līgavaiņa draugi ļoti ātri norēģēja un atada akmeņus ar akmeņiem un bruģakmeņiem nostiprināja. Nebija tāda mākslinieciska izstēle man. Labi, tā augstā. Havana stilā. Havai stilā. Šis varāšu redz. Cik apakš zolīt, tik augstrā. Tas ir tā kā tādā karnevāla variantā. Augstādī papīra, vītnes, kā viņas saucās. Padali kāzu viesiem, ja? Tu arī gribi padalīt? Kas izskatās, kuram nav? Bet tu teici, jā, ja tu negribi, tev teici, nē. Vai visiem Īna uzkārtas skaistas lentītes? Ir. Pasitēs apkārt, palabi par nav, mēsi visiem kaimiņi. Nav. Visiem nav! Un meitiņa pateica, nē. Samanta pateica, nē, es nevilkšu tādas, man nepatīk. Un tagad es jums atklāšu lielu noslēpumu, ko jūs nezinājāt, vai man pat nenojautāt, bet... Šīs kāzas būs havajiešu stilā. Tāpēc es gribu tagad ar jums īt patrenēties vienu kārtīgu aloha! Visi kopā! Aloha! Aloha! Vēlreiz visu aloha! Labāk vēlreiz! Aloha! Lieliski! Sanāca greizi, man tu šķiet. Mēs zaudējam ar savu ideju. Agnese un Raitis ir ieradušies iecavā, netālu no viesu mājas, kur viņus sagaida zirgi. To mugurās Līgava un Līgavainis dosies uz laulību reģistrācijas vietu Pļaviņu pie viesu mājas. Un galvenais palikt dzīvam, lai tās mašīnas tālāk. Un fotogrāfijas nav tas svarīgākais. Ne, Agnes. Tas mazais stundiņa divas periods un visam mūžam skaistas kāzu bildes zirgos. Es domāju, nu tas bija tā vērts, jā. Un kamēr uzkāpām, mēs bijām jau sasaluši. Jā, un tas ceļš. Kamēr gājām, tikmēr... Viņi sildīja, bija tas. Visi gribēja fotografēt, tur tā un šitā nostāties un vēl šitā un tā. Un tad kamēr aizgājām un kamēr izdomāja, kā iet, kur jā, iet. Jā, jau bijām nosaluši. Tas bija ekstremāli, man zirgs visu laiku kaut kā tur, kaut kur gāja, kur nevis. Mums nebija pie kā turēties, viņas aizmirsa pielikt klāt, es nezinu, kā man saucās. Man bija, tev nebija, man bija tas rokturīts, man bija nu, tas man nebija spiķis, tā rokturīts. Rudens atnācis ar ābolu un medus smaržu, asteru un miķilīšu krāsām, atnācis ar viršu ziedēšanu, ar sauli, lietu un divu jaunu cilvēku mīlestību. Vai labprātīgi dodaties laulībā ar Agnesi Barkāni? Jā! Protams, jau nevarēja teikt, vajadzēja jāteikt. Jā. Nu, bet tagad
Jāvārdi vajadzēs apstiprināt ar parakstiem laulības reģistrā. Nosalām bišķiņi, nu, varbūt jau nevairāk nosalām. Agnesai bija tāda zosāda, ka man gribējās skriet. Nu, vismaz bija smuki, viss bija labi. Nu, labi, jā. Apstiprinu ar Latvijas valsts ģerboņa zīmogu laulības reģistru. Un saskaņā ar Latvijas valsts civillikumu pasludinu jūsu laulību par noslēgtu. Man bija visatrastinājuši moments, kad viņu vēlēšanās piepildījās. Būt kopā, veidot vienu ģimeni un sākt atkal jaunu dzīvi kopīgi. Nu, ko sieva? Nu, ko vīri? Iesim pirti. Pāvilostas novadpētniecības muzejā jau sapulcējušies viesi, bet Ieva un Artūrs kavējas. Mums kāza auto, kas ir 70. Gada ražojums, viņš ātrāk pa 80 nebrauc. Viņš ir bezgala skaists, bet ātrāk pa 80 nebrauc. Jau nebrauc, kavējās nedaudz. Nu, tas jau tā pienākās parasti. Beidzot, busiņš ar jauno pāri ir klāt, bet vēl nav skaidrs, vai būs gredzeni. Līdz šim es domāju, ka tas ir tikai piedzīvojumi filmās, tā kā rāda, ka tur... Oh! O, šitie varianti. Aizmirs gredzenu. Mēs jau bijām gatavi vadot Ievai un Artūram savējos aizdot. Bet labi, ka no mums ir tādi forši cilvēciņi, kas brauc tieši ārā no Balūžiem. Un es saku, jūs vienalga, kā jūs brauciet, nopērciet. Viņai bija paldies divam naudas. Folija gredzena nebūs tomēr. Nebūs folija gredzena. Būs gredzeni, būs balīti. Ir labi. Ir uzradušies. Galvenais. Ejam aukšanas. Mazliet tik aizkavējies, bet tas ir kāzās ļoti normāli. Jā. Tas ir ļoti, ļoti normāli. Pašā viduci, starp vējai no Liepāju un let no Ventspili. Šodien, šajā skaistajā un saulainajā rudens dienā, liktenis ir lēms kopīgu dzīves ceļu uzsākt divām mīlošām sirdīm. Ceļu, ko turpmāk iesiet kopā. Risks par to, ka nes tai telpā būs pārāk maz vietas, īstenībā bija okay beigās. Un parunājoties apkārt ar cilvēkiem, nu nebija tā, ka tur ļoti saspiest un kāds tur diskomfortā jutās. Tālot un gaidot, es arī baidījos, man bija tas ekspozīcijas aizmugurēt, tur karājās, man bija bēles, ka es tūlīt kaut ko nogāzīšu. Vai man tūlīt kaut kas uzkritīs uz galvas, bija tāda sajūta. Vai jūs abi labprātīgi stājieties laulībā? Jā. Lai jūsu teiktie jāvārdi ir pateikti no sirds, un par to ir jāatbild. Es domāju, tas ir visas emocionālākais brīdis Pāvilostā bija, es domāju, ka tā. Очень понравился. Я, наверное, еще раза два туда съезжу. Pati ceremonija bija pasakaina arī. Man viss šodien tāds pasakains ir. Viss ir pasakaini. Viss ir pasakaini, jā. Jo es biju tieši tā iedomājies, ka es gribētu, ja es pats organizētu kāzes, tad es gribētu tādas kāzes. Ievas mamma vēlējās pēc ceremonijas klātesošos pārsteigt ar karsti kūpinātām butēm, bet, diemžēl, zvejniekiem nav izdevies tās nozvejot, tādēļ viesiem jāiztiek ar glāzi šampaniešu un pīrādziņiem. Zvejnieki trīs dienas gāja jūrā, bet... Nabak, trīs dienas saldējās ar vēju, bez vēja, viņi tur mēģināja visādīgi dabūt tās butes ārā, bet bija solījuši, bet beigās nedabūja, un tad, okay, iztikām ar pīrādziņiem. Kas jau no vakardienas domāja par butēm, un man pateica, ka šorīt ies jūrā un zvejos, jo man tik gribējās tas pārsteigums uztaisīt, bet tā kā nesanāca, nu nekas, tā ir daba, es jau saku. Jā, jaunais pāris ir apmierinās, tā ir jā, mēs esam. Jā, gan ir savas butas nesagaidīja, viņš kā makšķernīca. Dabūs pats braukt cert un kūpināt. Kad Agnese un Raitis ir aprecējušies, arka no ceremonijas vietas tiek pārnesta uz svinību zāli. Arka bija bēdīga, nu tiešām, nu, bēdīga.
Es domāju, ka viņa visa būs noklāta, vai ne? Ar, nu, vienalga, ko, kaut ko. Ne, kaut vai ar kļavu lapām, vienalga ar kādām lapām un tālāk. Labi, varbūt mazāk tās puķītes. Es nesaprotu, floristei nepietiek lapiņas, jā, kļavu lapas, kuru metēs visu apkārtni. Es nesaprotu, kāpēc viņa tāda tukša. Agnese un Raitis ir pamatīgi nosaluši, bet joprojām netiek laisti siltumā. Viņiem jāveic sarūpētās latviešu kāzu tradīcijas. Gan čigāni, gan mammu gādātā sālsmaizi, gan šķīvis, kas jāsaplēš. Man likās tas ļoti interesanti, jo es iepriekš, cik es esmu bijusi kāzās, neko tādu nemanīju. Man likās tas tāds ļoti pārsteidzošs. Tas bija pārsteigums gan priekš viesiem, gan arī priekš jaunolātiem. Iejaucās šeit citi ar saviem padomiem un idejām. Nu, un mūsu ideja pazuda. Nu, pazuda. Ziņā, vienkārši vārds Havaju stila, viss, kas paliks. Viss. Jā, tā labi. Mums vēl jau tā būs? Protams. Tas pašā priekšā jau vajag izģērties laikam. Es kā vadītāja jūtos ļoti labi, teikšu godīgi. Man tas nesagādā problēmas. Man patīk būt tādai, krieviski sakot, zavaģilai. Tas man patīk, man tas arī padodās. Es vēl vienreiz gribu pastāstīt, šīs ir neoficiāli, neformālas kāzas, kur vienīgā oficiāla lieta jau ir beigusies. Vispārējais nav tā kā standarta kāzās. Tā kā lūdzu jūtaties brīvi, ja? Nu, vaja viņa. Vaja un viss, ja? Varbūt kafīnīci viņa ieterētu. Bet šeit? Pēc manām domām, varbūt es gribu daudz. Vēst, uz mājām, za šīs te lauki. Kas tev ir lēntām sarakstā? Lai pieredze nebija floristam. Vai nu viņi kaut ko citu paprasīja? Nezinu. Vai Dita izdomāja citu? Nu, tas nebija mans koncerts, bet tās detaļas, ko mēs izrunājām, kas ir būt galvenais, kam būtu jāpaliek un kam būtu jāiet nost, jo mums ir konkrēts budžeta ietvaros, tas ir jā. Nu, laižam uz mājām? Jā. Man arī nepatīk. Es arī gribu braukt prom. Tā kā, tāpat kā Raits. Sagaidīsim, varbūt mīķošanu var uz 9 jau likt. Tikai jaunajam pārim nebūs mašīnas, ar ko aizbraukt, jo gaidītās diennakts vietā auto, kā izrādās, rezervēts tikai uz 8 stundām, un šoferis jau grib braukt prom. Tā viena diena daudz, un tas daudz ko tādu izceļas, plašs jēdzens, nesaprotams, tādā jo, ziņā. Jo, cik es zināju, ka jums bija pateicis, ka 8 stundas vietā. Nebija pateicis. Mašīna bija dārga, ekskluzīva, viņa attiecīgi, viņai bija ļoti augsta savu cena, doma tāda bija, ka viņa paliksies vairāk. Kā diennakti, bet iznāca tā, ka viņš apskaidro, ka tas ir 8 stundas. Nu, visu, ko mēs varam izdarīt, nekā. Piekukuļot jūs nevar? Es ļaušu, lai viņi braukt pusdeviņus uz mājām, ja viņi tā grib. Es nespiedīšu viņu sēdēt šeit līdz galām. Paldies, ka esat ieradušies. Paldies. Paldies visiem, jā. Turpin. Tas lielākais paldies, protams, mūsu vecākiem, kas saorganizēja visu šo. Bez viņiem tas nebūtu mums te, un mēs te nebūtu. Viņiem bija jāiet cauri visam, strīdiem, emocijām, un jāatcerās par pašu galveno, ka tas ir tikai un vienīgdien mums, ka tikai šādā veidā jūs varētu viens otru iepazīt tuvāk, tā pa īstam. Ну, с началом, с продолжением. Ну, кто первый кусать должен? Одновременно вы отламываете по кусочку. Отламываем, не кусаем. Сначала отламываете. И это последний ваш шанс насолить друг другу. Прежде чем. Ну, наконец-то. Так это ļoti sena традиция. Он varētu būt parāks. Даша, покажи, это надо покупать. Даша, наклонила, макаем соль. Тебе нравится традиция с караваем? Ну, она
традиции, просто она традиция. А в чем прикол этой традиции? А что заморачиваться? Ну, есть такая традиция. А в чем прикол традиции? Ну, кто вот... больше кусок урвет? Что это за традиция? Я тоже сидел сегодня утром и решил, что надо сочинить песенку какую-то на мотив уже известной мелодии «Ай, Елману, веглу брату». Ел там у Дмитрий Праду, я у запне милый гавы, не варесу с дачем еды, он армейчам плачет пес. Калакс, я из Калакса сагатавоем дома, пар мумс тас ир ļoti patīkami, protams. Un viņš nenobijas to nodziedāt visu viesu priekšā un nedomāja, ka viņš izskatīsies kaut kā dīvaini vai varētu būt, ka viņam kaut kas nesanāks. Tas ir ļoti patīkami, ka viņš domā par mums un gribēja pārsteigumu mums uztaisīt. Turpinājumā skatieties! Kā garšos kāzu torte? Pamatka ir saharnīgi būstinē, pa katoru ir slāmāt možno zūbe. Vai visi pāri būs apmierināti ar savām kāzām? Pietiks, Ome. Un kā radinieki paši novērtēs savu veikumu? Šīs kāzes ir sirsnīgas, ļoti sirsnīgas. Pāri ir teikuši viens otram jāvārdu. Ko sieva? Ko vīri? Esam pirti. Un tagad pienācis laiks svinībām. Jums vēl ir dabūs? Protams. Vai jaunajiem pāriem patīk viņu kāzas? Un vai viņu ģimenēm ir gandarījums par paveikto? Abi divi jau pateicās. Viņi vēl nav beigusies nekas. Kāzas rit pilnā sparā, un lai arī kā vecāki ar radiem censtos, lai arī kā viņam sanāktu vai nesanāktu vienalga, kāzu atmosfēras galvenie noteicēji ir pats jaunais pāris. Ja viņiem acis smirdz, ja viņiem viss patīk, tad arī viesiem viss patīk. Kad diezgan ir dakšots, kad diezgan ir sūgts, kā vērmelē septiņreiz nosmaržo rūgts, tu nebaidies, mīļā, jo citu te nav. Tu mūžīgi mana, es mūžīgi tavs. Ievai un Artūram ceļš no Pāvilostas uz Skrundas muižu bija garš. Viņi gan fotografējās uz mola, gan dejoja ēdolas pilī un laida gaisā laternas pie Ventas rumbas. Nu, beidzot, viņi tuvojas Skrundas muižai, kur jauno pāri jau gaida viesi. Es padomāju, ka mēs esam trāpuši 10 gadus. Jā, mēs paši arī esam gandarīti. Es domāju, ka arī nu, mēs nebieži izbaudām tādu Skrundu vai bīriņu vai kaut ko tam līdzīgi tās muižas un pīles. Es ļoti gribēju pateikties mūsu vecākiem, jo bez mūsu vecākiem tas nekas nenotikt. Un mēs esam ļoti patīkam pārsteigt un... kas sanāca tā, kā sanāca. Sanāca ļoti, man liekas, grandiozi. Un, nu, es gribētu pacelt pirmo glāzi par mūsu vecākiem, jo bez viņiem nekas nesanāk. Redzams, ka bērniem patīk un ka viņi ir apmierināti. Un tie pirmie vārdi vecākiem, kad paldies, ka šitas vakars notiek taisni šeit un šeit, tieši šajā vietā. Un es tā saprotu, ka viņi ir ļoti apmierināti. Šeit dejot stipri, tā mīņājās, bet viņiem jau turpat bija kaut kādi griešanās elementi. Griešanās elementi tika iepīt, tā kā ir okei. Okay. Vai
ir 5 pie tā. Kā viņi bija, kā viņi paši bija guļot gultā vakarā, bija izplānojuši savā galviņā. Tas baig priecēt, tas baig forši. Nu. Laiks arī kāzu tortei, par kuru Ievas un Artūra ģimenēm bija īpaši grūti vienoties. Finālā uzvarēja Artūra ģimenes piedāvātā torte, kurā Ievas mamma bija sagaršojusi mākslīgo putukrējumu. Degustējām, nebija ne puse uz to. Tas bija galīgi garām. Ko nekad nedegustēja tā? Būs pavisam cita lieta. Tā nebija šī tā jau ir... Šī ir taisīt nevis sirds. Nu, tāds. Tieši to Klāt arī kāzu torte, par kuras garšu un izskatu iepriekš ģimenēm nebija lemts pārliecināties. Darjas ģimene piekāpās Dmitrija ģimenei un radinieki vienojās, ka kāzās galdā tiks celta maskarpones torte no kādas Dmitrija ģimenei zināmas konditorijas. Un ir iežica! Tagad tad te rozu iežiš, tad kur iežiš? Tad šim tebe roza? Dabai tagad es vienu. Vai akurētnika es atriešti? Кержала. Сейчас мы уроним это на платье. Не надо. Чего? Чего нам уже сказать? Бояться. Так, ну что? Спасибо. Жена отведала. Так, ну и Даша, твоя профессиональная оценка. Даша была кулинарное блаженство. Ман патейк водитая. Виня ир позитива. Смука, аттрактива. Виня ценшас. Ура! Ну что, всем приятного аппетита, и дальше мы продолжаем с задорными хитами дискотеки. Так веселое все, но душевности. Ну, вот в нашем ведущем, да, немножечко оно было бы по-другому немножко. Да. Мали не лёты потык, у нее лёты форша воды. Да. Все, как я мечтала. Помадка и сахарные бусины, об которые сломать можно зубы. Кушай, родной. Пожалуйста, вот она, твоя любимая. Šodien svinām kāzas Agnesei un Raitim. Svinības uzsākot, vēlos jaunam pārim novēlēt dzejā. Balta, balta atnāk mīlestība, saudzējama, lūlojama nāk. Visiem tādas mīlestības ļoti gribās, tik ne katrs nosargāt to māk. Teikšu tā, kad varētu pastāstīt mazliet astroloģiski. Tas ir vienkārši cilvēks ar lielu pieredzi, viņš grib iedot savu un to parādīt un mums pateikt, lai mēs to novērtējam. Jā, viņi jūtās ļoti omulīgi, manuprāt, jo pirmo daļu, ko viņi dejoja to valsts, viņi bišķiņi bija sasprinti, bet tad gāja otrā, trešā, un tad jau viņi paši bija atraisīti, un man tas patika. Un saprat, ka tiešām Raitiem un Agnestei viņiem patīk. Jā, nu, ja turpinājās veselo 4 dziesmu garumā, tāpēc es domāju, nu, Dita jau teica, jā, ka valsts nebūs jādejo, nu, tas sapratīs būs ok. Es neesmu tik daudz dziesmas dejojas ar Raitu, tāpēc tā man bija ideāla dēļ. Мы бы хотели
хотели поблагодарить родителей, так как родители очень много души, сил, терпения, эмоций вложили в этот день. Мы специально для родителей вместо своего первого танца записали песню. Кто это поет? Даша. Bez būtības viņi parādīja to, ko viņi tiešām prot darīt. Dejot laikam viņi neprot, bet nu, tas ir labs pārsteigums un ļoti patīkami. Un mīļi un arī skaisti. Es arī raudēju. Nu, es tā praslīdzījos. Jā, jā. Man ļoti patika. Vienkārši es zinu, Dariju, kā viņa dzied, un viņa dzied ar dvēseli. Tad reiz sapratu, ka tas dziesma ir priekš vecākiem, kuri izturēja tas divas nedēļas, daudz ko esat izdarījuši. Un, nu jā, bet pārsteigums ļoti labs. Наши трубы не прошли даром. Мы за две недели, мягко говоря, ух. Да. Это было тоже нам испытание. Да. Вини издарея милзигу дарбу, милзигу. Он... Es nezinu, ja man būtu jāorganizē saviem vecākiem kāzas, es tik labi nevarētu visu organizēt. Īsnā baigi krūti ir, es tev teikšu godīgi, baigi krūti ir, man patīk. Es vienkārši izbaudu, man vienkārši, ka tā ir kaut kāda pirts vai kas vienkārši. Izbaudu. Jā. Nē, mēs pēc tam sapratām, nu, kā tā visās noslēdz gāju uz pirti, jo tiešām vecāki grib atpūsties. Viņi ir ieguldījuši tik daudz laika, tik daudz darba, dienām negulējuši, savstarpēji konfliktējuši. Un tad es sapratu, kāpēc viņi grib to viesinām. Nu, viņi tiešām grib arī beidzot atpūsties. Ja viņi nebija šīs kāzes ieplānojuši tādā scenārijā, kā mēs to izdomājām, vai arī Raita mamma kā bija izdomājusi to scenāriju, viņiem tomēr patika. Viņi, man liekas, ir apvienināti ar šādām kāzām. Ir labi plānotas. Šīs kāzas ir jautras un šīs kāzas ir sirsnīgas, ļoti sirsnīgas. Savus dārgos bērniņus vaļā, lai paldies māmiņām! Dziesmiņu, kuru es dziedāšu, es gribu veltīt, es gribēju teikt savam topošajam vīram. Nē, vīram. Un arī savai mazai meitiņoj. Dievs vēl nav šo zemi sācis, neviens nav godis ābolos. Es solos mūžam būt tavs lācis, mūžam meža pakalnos. Mēnes apažūs kā rausis, palagā.
skaisto slēgt pāri vulkāniem. Man tevis prasās, kad man jācīnās ar saviem dēmoniem. Man tevis prasās, kā tev iet. Kā tev iet. Mīļie mūsu jaunie pāri, paldies, kā tev atbūt kopā ar jums šajā pirmssvētku drudzī un savā skaistākajā dienā, kāzu dienā. Paies svētki, sāksies ikdien. Būs prieki, būs bēdas, būs izlīkšana, būs asaras, būs smiekli, kas tik tur nebūs. Bet pāri, lai visam valdītu mīlestība. Rūpes! Kad es tās, kad es tās.